Re, viss ēters ir te. Un tad kā šo sarunu gaitu, kas līdz šim ir bijusi arī partiju ambīcijas, saprašanās un kompromisu spēju, vērtē Valdis Zatlers to šorīt, mēs pārunāsim ar bijušo valsts prezidentu. Labrīt! Labrīt vēlreiz! Kā tad izskatās jūsu vērtējumā ar pieredzi no sava laika un pašlaik ar skatu no malas koalīcijas veidošanas procesa? Arī jaunākais, ko mēs vakar esam uzzinājuši, ka tad nu, tomēr ne 4, ne 3 plus 1, bet visticamāk 3. Nu, loģisks noslēgums, jā, jo balsis pietiek, un politikā šis skaistais teiciens balsis pietiek vai balsis nepietiek nosaka ļoti daudz. Ja balsis pietiek, ļoti grūti ir satracināt vai izkustināt ja, šo pārliecību, ka nu, viss ir kārtībā. Tāpēc nu, iespējas progresīviem kaut kā pietuvoties valdībai, nu, no paša sākuma, protams, viņi cerēja, vienotību cerēja, bet nu, rezultāts ir tāds, kas loģika, ka pakļaujās pilnīgi 100%. Un arī atbildes reakcija, kad nu, mēs gribam būt pilnvērtīgi, vai mēs strādājam opozīcijā, ir pilnīgi politiska loģiska, ja, ja nevar būt pa pusē valdībā, pa pusē ārpus valdības. Un faktiski, zin, mēs tā ievērojam, ka tā, visi gribēja saglabāt seju, tāpēc tāds nu, termins parādījās, ja, ka nu, pēc ilgām grūtām sarunām, ja beidzot ir trīs partiju valdība, lai gan īstenībā pašā sākumā bija skaidrs, ka būs trīs partiju valdība. Tad tur nekādas lielas loģikas nebija tajā jaunās vienotības piedāvājumā, vairāk tāds sejas saglabāšanas mēģinājums to bija, divpusējo līgumu piedāvājumu? Visā tajā procesā bija sava loģika, jo redzēt, tajā mēnesī starp vēlēšanu rezultātu pasludināšanas un jaunās valdības pirmo darba dienu, ja. Un es uzsveru mēnesi, ja. Politiķiem ir iespējas kārtīgi būt ietiepīgiem, radīt savu stāju, censties, jo tas iegūt pēc iespējas lielāku ietekmi šajā valdībā, panākt to, ko viņi grib. Ja. Un tad, nu, tas, pieksim, tā, pat, es pat teikšu, kautiņš, ja, viņš ir reāls, viņš ir pa nopietnām, un to pieredzējušie politiķi zina. Nu, tā, bet tad tā pienāk tā situācija, kaut kā jāiziet ārā, no, lai tā nu, lai nebūtu tā, ka ir tā, ka nu, mēs esam teātri spēlējuši. Nu, tad tas 3 plus 1, kas īstenībā pēc politiskās loģikas ir nu, pilnīgs muļķības, ja tad vai nu 4, vai nu 3. Tā tas nespēja būt. Politisko spēku ambīcijas, protams, ir normāla un pat vajadzīga lieta arī, kā jūs minējāt, bet toču noteikti ir reizes, kad ambīcijas ir jāpaliek malā, jo ir svarīgāks. Tas ir valsts drošība, valsts intereses. Vērojot šo praktiski jau mēnesi kopš Saeimas vēlēšanām, balanss starp ambīcijām un valstisku domāšanu ir bijis? Es būšu optimistisks, jo tomēr šīm trim partijām viedokļi par valsts drošību un par valsts aizsardzību ļoti sakrīt. Tā kā es nemāju, ka šeit būs tāds kaut kāds strīdes objekts, ja, protams, par vietu tajā valdībā, ja, tur tā grūstīšanās ir, un viņi beigsies diezgan ātri, un es pateikšu, kāpēc. Tāpēc, kad mums tajā šobrīd tehniskajā valdībā, kas ir līdz nākošajai valdībai, ir divas partijas, kas ir zaudējušas vēlēšanās. Viņš 100% zina, ka viņš šajā valdībā nebūs. Un es nedomāju, ka topošās koalīcijas politiķi grib paturēt šādu tehnisku valdību, ja, jo tā var sadēt daudz tādas nu, dzeguzes olas, kur pēc tam ja, jaunajā koalīcijā jāsāk risināt, ja, vai tas ir skandalos notikumi, kā piemēram vaivariem, ja, kur nesaprotam iemeslu dēļ, ja, politiskais ministrs neko nezin, ko dar viņa ierēģina, lai gan viņa galvenais uzdevums ir tomēr dot rīkojumus un nu, uzdevumus ierēģiem. Un tas viss noteikti tā strauja, ja, un tā, apmēram, tevis, lai tikai kādam sarieptu, ja, vienalga kam, ja, un par kādu cenu. Jūs par šo Vaivaru rehabilitācijas centru? Jā, par Vaivaru rehabilitācijas centru, un tad, ja tas noteikti par tādu cenu, ka Vaivaros, kur ir priekšzīmīgi iestādi, un var to personīgi pateikt, ja esmu tur 8 gadus ārstējies katru gadu, un redzu, kā katru gadu šī iestāde kļūst vien labāk, cik saliedēts un profesionāls ir viņa kolektīvs un cik nozīmīga šī iestāde ir tiem pacientiem, kas pēc grūtām slimībām grib atgriezties normālā dzīvē. Nu, tas vienkārši ir tāds cinisms, kāda es neesmu redzējis kopš tā brīža, kad 2002. Gadā, tad pirms 20 gadiem, mani atstādināja arī no viena attīstīta uzņēmuma vadības tikai tāpēc, ka kādam politiķiem gribējās skandālu vai veicināt savu politisko popularitāti. Es domāju, ka šajā rīcībā mēs redzam sekas, tad darba kolektīvs reaģē, iestājās par savu vadītāju, un tas nozīmē, ka viņi ir labs vadītājs, tad Anda Nul ir labs vadītājs. Reaģē arī ārstu organizācijas,
gan ārstu biedrība, ja, gan slimnīcas biedrība, ja, vēl tiek pietrūkst vēl, kā saka, atbalsts, ja, no pacientiem, ja pacientu organizācijas tomēr ir, nu, klusāks vairāk uz saviem pacientu mērķiem vērstas. Un es domāju, kad visā šajā valdības jūklī, nu, svarīgi ir ministra prezidenta Kariņa rīcība. Būs tas skandāls tur, jaunajai valdībai viņš būs jāatrisina, ja. Bet es domāju, ka viena izlēmīga vizīte Vaivaru centrā jaunajam ministra prezidentam Kariņam nākt par labi. Un arī būtu salikt punktiņu uz i, kas ir kas, vai tā tošām ir ierēģiņa patvaļa, kas pēkšņi ir izpaudusies, ja, un par ko politiķi nekā nezin. Nu, es domāju, ka tā nav vienīgā tāda dzegus soli, kas būs iedēta no aizējošajām partijām, vienkāršais vēlēšanās sariept, jā, radīt grūtības. Nu, tāda ir politiskā situācija. Tāpēc es domāju, ka valdošās koalīzijas, nu, teiksim, tā nākošās, topošās trīs partijas nevilcināsies ar savas valdības apstiprināšanu, jā, jo no šī mantoja viņam jātiek pēc iespējas ātrāk vaļā. Jūs pieminējāt jau Vaivarus, tas faktiski ļoti cieši sasaistās arī ar jūsu, kādreiz nevēl arī pieminējāt savu pieredzi pārstāvēto veselības aprūpes sfēru. Ko šajā jautājumā, varbūt, ja mēs sākam tos valdības prioritāšu jautājumus četināt, jūs sagaidīt no šī nozares līdera, kas pārņems, nu, grožas nozarē, kas ir gadiem, gadu desmitiem visu laiku bijusi nepietiekamībā naudas dzīvojusi. Un tā. Nu, es neizplūdīšu tādās garos pārstāstos, vienkārši teikšu, visā veselības apsarūpes sistēmā ir tikai divi, kā saka, divas grupas, ja? Pirmkārt, tie ir pacienti, kuriem tā interesē, kuru dēļ tā viss ir radīta, otrkārt, tie ir mediķi, kas šajā sistēmā strādā. Ja? Un nekas jauns jau nav izdomāts. Un tas, kad ir bijis jūklus gan pandēmijas laikā, gan arī ar pandēmiju nesaistītos jautājumus veselības ministrijā, tas ir fakts. Un, joprojām, šī situācija, kad mēs te labas pārvaldības vārdā, jā, esam mieru salikt cilvēkus, kuriem varbūt ir menedžera īpašības, ja, bet kuri neko nesaprot, kad veselība nav vadīt kaut kādu tekstilu uzņēmumu, ja, vai vadīt kaut kādu autoservisu. Tā ir nozara, kas ir saistīta tieši ar cilvēku, ar mums visiem. Un tāpēc ļoti svarīgi būs arī šī jaunā ministra personība. Ja? Un šeit augstprātībai, ja, vai tādai es zinu visu labāk, ja, vietas nav. Pirmais, ko es gribētu novēlēt jaunām ministram, ir runāt un ieklausīties, ko saka nozara. Un piemēram, tie viedokļi būs ļoti dažādi, un viņam būs uzdevums tad, kā menedžerim saprast, kas ir tas galvenais virziens, kurā viņam jāiet. Paturpinot vēl par politisko procesu, jau pavisam drīz jaunais Saeimas sasaukums arī sāks darbu, bet kāda jums pašam ir sajūta, kāda secinājuma redzot Šlesera partijas iekļūšanu, ņemot vērā, ka no savulaik tieši oligārhi bija tas iemesls, kāpēc jūs izdevāt rīkojumu par Saeimas atlaišanu? Nu, man tur ir divas asociācijas. Pirmā ir par labu Latvijai, kas arī savācās tā visi kopā lielu un dabūja savas astoņas vietas. Ja, un pēc tam, nu, Saeimas atlaišana, diemžēl, viņiem izjauc visas plāns. Bet šis projekts man vajag atrāda Krištapāns, Lesters un dēli. Ja? Un tas ir tā, tāds biznesa uzņēmums. Nu, tā viņi arī rīkosies tajā Saeimā. Ja? Tātad mēģinās risināt kaut kādas saimniecisks jautājums, mēģinās iestāstīt, kad valdība rīkojas absolūti nepareizi, saimnieciski, nesaimnieciski, ja? un lielāks svars jau viņiem arī nebūs. Izņemot, ja piemēram, notiks kāda bloķēšanās, nu, kāds ir bloķēšanās manevrs, mēs redzam, opozīcijā ir četras partijas, ja, un diezgan atšķirīgas, ja. Stabilitāte ir tāda vēl nezināma partija, kas vispār viņai ir par tēlu, ja. Un progresīvie ir šim politiskam ciklams izgājuši jau pirmo etapu, ja, tad viņi jau ir sagaršojuši, ko nozīmē būt politikā. Nu, Šlesers ir pieredzējis, ja. Un kas tad paliek? Nu, Zemnieku savienība, un es vēlreiz vienmēr grib visiem pateikt, nav tur zēzējais, tur ir tikai Zemnieku savienība. Ja? Viens zēja ir aizgājis pie Pīlēna, ja? un mēs visu laiku sev mānam un tā patīkam, tas zēzējais ierasts. Ja? Tad arī tiem būs jāsaprot, kas viņi tādi ir. Tas ir fakts. Ja piemēram, pozīcija, vismaz divas partijas skaidrs zina, kas viņi ir un ko viņi grib. Pīlēns, es domāju, Pīlēns sarakstu, tad apvienoto sarakstu. Viņiem arī jāprīvējās, ja viņi ļoti dažādi.
Tā kā, nu, es domāju, ka pozīcijai šobrīd būs daudz priekšrocības. Opozīcija man ir ļoti liela interese, kā viņi spēs vienoties vienotā blokā. Diezgan pagrūti, ļoti atšķirīgi ir šie politiskie spēki. Nu, diezgan krāsaini arī tā, jā, es, protams. Viens būtisks jautājums par brīvības pieminekli. Mēs vēlamies jums vaicāt 18. novembris tuvu. Mēs zinām, ka tikai pagājušajā gadā jūsu vadītā brīvības pieminekļa izgaismošanas fonda darbs rezultējās ar šo skaisto pieminekļa izgaismošanu. Šogad cits aspekts, lai šo valsts simbolu varētu burtiski aplūkot arī neredzīgie, šis ar braila rakstu bronzā veidotais nelielais piemineklis. Es saprotu, viss ir gatavs izņemot uzstādīšanai, pietrūkst līdzekļu, astes, ja? Iepriecināšu droši vien, ja? Līdzekļi ir savākti, un tie ir sabiedriskie līdzekļi, tātad cilvēki ir ziedojuši savu naudu, un būvdarbi ir uzsākti praktiski vakar. Tā kā uz valsts svētkiem būs šis jaunais elements, tātad vides objekts, brīvības pieminekļa modelis vairedzīgiem cilvēkiem. Es domāju, tā būs interesanti aptaustīt arī brīvības pieminekļu arī tiem, kam ir labi ar redzi, bet tas vēlreiz parāda, cik daudz var pilsoniskā sabiedrība. Tātad 10 gadus šis projekts stāvēja pašvaldības, kā saka, plauktos, un 10 mēnešos to izdara sabiedrība. Un šeit ir tāds mans vēstījums, ja, politiķiem, ja, ieklausieties sabiedrībā, sabiedrība var ļoti daudz. Un sabiedrība var palīdzēt jums realizēt jūsu mērķus, un jūs varat palīdzēt sabiedrībai realizēt viņu mērķus. Nu ko, liels paldies, ka arī esat šīs iniciatīvas galvgalī, esat palīdzējis mūsu pieminekli gan ieraudzīt tiem, kas var redzēt, gan tiem, kas to nevar, diemžēl, redzēt, lai varētu sajust un būt kopā ar mūsu valsts simbolu tieši šiem svētkiem nozīmīgiem tuvojoties. Paldies arī, ka radāties bērnā. Brīvība ir sajūta, ja, un es ļoti ceru, ka šī brīvības sajūta ir visos no mums. Un ja kāds jūtās nebrīvs, tad aiziet pie brīvības pieminekļa svētku laiku.